Čau visiem! Otrā trimestra video ir klāt, man liekas tik neticami, jo pirmie trīs mēneši ilgās tik ilgi un šitie trīs mēneši paskrēja vienkārši tā kā nemanot. Nezinu, vai tas bija tāpēc, ka bija svētki pa vidu vai Gustavs atbrauc, bet jā, paskrēja diezgan ātri. Un es jau biju pārsteigta komentāros, kad rakstīju, kad būs nākamais update, ka man liekas, kā tas tikko jau bija pirmais. Bet jā, esmu aizelsusies, tikko kā pa trepēm. Un es nezinu, ko dara man kaimiņi, viņi, nu, tā skaņa, kas ir fonā, ja tāda ir. Jo, nu, tas laikam nebeigsies, vienkārši tur visu laiku dauzās. Tā tad īsumā. Man liekas, ka iepriekšējā video vēl es runāju par to, kāds man bija tas sliktums. Tad šajos trīs mēnešos tāda sliktuma nebija. Un īsumā es jūtos ļoti, ļoti labi. Man nebija arī nekādu... Nu, smarā es pieņēmos, jā, bet nebija tā, ka man bija grūti vai kas. Nav nekādi, nu tas, ka es elpoju vairāk kaut kur ejot, jo vienkārši tā kā smagāk paliek, bet nav man nekādu. Nu, nekas katrā ziņā nav mainījies no tā, kā bija pirms grūtniecības. Es vienkārši jūtos labi, aug vēders. Nu, nekas cits nav respektīvi mainījies. Nu jā, no šī mēneša, protams, arī vairākas no... Pirmajos trīs mēnešos arī smērēju vēderu, bet tā kā šajos trīs mēnešos smērēju vēl vairāk vēderu un ar tieši tiem pašiem abiem diviem līdzeklīšiem, kas ir Palmer's, ja viņi tā sauc, Palmer's Cocoa Butter Formula, kas ir pret strijām un bioeļu. Man tagad gan tāda maz pudelīte, jo es biju pārgājis ļoti uz šito, bet tagad es atkal lietoju bioeļu. Bet man īsmā šis patīk labāk, jo viņš labāk, nevis tā kā labāk iesūcās, bet man patīk, ka viņš tāds traknāks ir. Jā, strīs es vēl neesmu manījusi, izņemot uz augšsildiem, bet tur man bija arī iepriekš, tā kā vai ir palikuši višķiņi vairāk, vai tās ir tās pašas īsti neatceros, neskaitīju viņas iepriekš. Kas vienīgi parādījās, kaut kāds lielāks nogurums droši vien parādījās, bet tas droši vien ir dēļ slodzes. Jā, es droši vien vairāk, man gribējās gulēt jau 11. Kaut kur pa dienu, jau viss jau vairs nevarēja. Tā kā, ja es 8. Gāju uz darbu, man 8. Sākās darbs, tad 11. Viss jau gribēja gulēt un lieciet man mierā. Kas attiecās uz kaut kādām ēdieniem, kas tāds ēdienis, kas man, ko man ļoti gribējās, tādu arī laikam vēl joprojām nav. Un es tik ļoti gaidīju tīpašanī periodā, kad Gustavs bija šeit, lai es viņu varētu viņam tā relkonīt pasparta gultā un guzom un gribas saldēm kokteili. Neīsti man laikam es tagad iedomājos, vai saldēm kokteilīt man vislaik gribējās, bet man Gustavs neļauj dzert. Bet jā, varbūt tas bija vienīgais, bet tas nebija tā savas, tā bija man liekas vienkārši kaut kādu man tādu iegribu, nevis dēļ tā, ka esmu stāvoklī. Bet jā, nav bijis vēl nekas tāds, kas, ka tā, kad, es nezinu, sarojās kuņas un viss, man tagad vajag to un neko citu. Jā, nu, mati un nagi aug ļoti ātri, es gan nezinu, cik ātri aug tie mati, jo man viņas laika ir bijuši gari. Bet nu tagad viņi ir ļoti gari. Tāpēc mums tā šķiet, ka viņi ir tā kā ļoti, ļoti, ļoti gari. Jā, es nezinu. Un nagi jā arī uzliku. Man šķiet šitā man es uzliku gēlu atpakaļ. Un šitā man parasti gēlas atauga... Nu, es nezinu. Varbūt pēc divām, vairāk kā divām nedēļām. Tagad viņš man vienkārši knapi... Nu, nē, nu, nedēļa man ir. Bišķi vairāk kā nedēļu. Nu, vienkārši nāk ļoti atrauga, ļoti, īpaši kāju nāk, bet kāju nākiem to var vislabāk pamanīt. Nu jā, kas ir, ko es droši vien nepieminēju, bet es droši vien neesmu pieminējusi arī nevienā citā video. Nu jā, pirmajā update'ā es vēl neko nerunāju par to, vai bērniši spārnāts vai ne, jo loģiski, ka viņš vēl nespārdījās. Ja nemaldos, tad pirmos kaut kādas... Nu, tādu kūņošanos, var teikt, vairāk iekšā es sajūtu tādā 19. Nedēļā, man šķiet. Tad 20. Nedēļā sāks pārdīties, un tad vienkārši sāks pārdīties ļoti. Tā, ka, nu, vienkārši, es nezinu, sajūtu, tāda sajūta, ka viņi tur kūliņas mat iekšā vai dejo, vai es nezinu, vēl kaut ko daru. Godīgi tagad neatceros, vai es kaut kur vispār esmu stāstījusi kaut ko par to, kā man tur viss iekšā kustās. Bet jā, jā, nu kūņojās ļoti, tā kā var redzēt uz āru un arī Gustavs varēja just tā kā
Man liekas, viņam arī ļoti, ļoti patikās. Un jā, vienkārši tāda jocīga sajūta, kā maziņš citu planētu iet iekšā. Tur kā tu viņu neredzoji, ne, bet tur kāds ir. Un ik pa brīdim izspiežās ārā, tur es nezinu, vai roka, vai kāja, vai... Es nezinu, vienā brīdī likās, kā ar galvu jau sit. Jā, tik smieklīgi. Jā, kaut kāda atmiņas zuduma man noteikti ir. Tie bija arī, man liekas, sākumā, bet tagad tā, ka ļoti, man liekas, vispār neko neatceros vairāk. Man ir jau pierakstīts, man ir vajagšu asalas blociņš uztaisīts kā kalendārs. Man īstenībā jānāpērk vienkārši kalendārs, ir, kurš var visu rakstīt. Ir citādāk, es neko neatceros. Tā kā šitajos 3 mēnešos, kas ir 4, 5, 6, es pieņēmos vēl pa kaut kādiem 6 kilogramiem. Respektīvi, tagad man bija 73 kilogrami, kad es svēros uz 6, tieši, kad bija 6 mēneši. Jā, bet vēl ir kur augt un vēl ir vieta, kur augt, tā kā tas nav nekāds milzīgais svars vai tur kaut kas padaudz, viņa pilnīgi norma, jo vienkārši bērniņš arī sāk augt. Ka, par ko cilvēki droši vien nerunā, ne, vismaz labi internetā runā, bet nekur tā nerunā ir par hemorīdiem, kas ir ļoti nepatīkami, ja nezinu, kas ir hemorīdi, ierakstīja Google kaut kur, nestāstīšu droši vien, bet vienkārši tāda lieta ir, un arī es ar to saskāros, un tas bija droši vien tikai tāpēc, kad es pa daudz staigāju, vismaz tagad es nostaigāju kādas. Man iPhone ir tā, nu visiem iPhone ir tā health aplikācija. Nu tad, nu, minimums 10 000 soļi dienā noteikti būs, kas ir kādi 6-7 km man šķiet. Tā kā vienkārši vai nu pa daudz staigāju vai pa daudz sēdēju arī, un tad jā, tad nav ļoti patīkami vakarā. Bet es ar citu, nu es nezinu, kā citas ar to cīnās un citām droši vien ir vēl trakāka nekā man bija. Es vienkārši godīgi pasmērēju bioeļu dibenā. Jā, tas skan tieši tik pretīgi, bet jā. Nē, nu neskan pretīgi vienkārši, nu jā, tāda lieta vienkārši ir un bioeļa man vienkārši palīdzēja. Gustavs arī bija uz vienu vizīti pie daktera un es ar citu vienā video mēs ielikām sirdspukstiņu tonīšus. Es tagad neteikšu, kurā tie, kas pamanīja, tie pamanīja, bet jā, Gustavs arī ierakstīja viņus, un mūs viņam bija, nezinu, mūs, ka viņam ļoti, ļoti patikās. Pirmā Gustava vizīte pie dakteres bija jauns piedzīvojums. Un kaut kāda pēdējā lieta, ko es varētu pieminēt, droši vien ir tas, ka ir vienkārši paliek grūtāk gulēt, tagad uz beigām, nu nevis uz beigām, bet nu tā kā šitajā otrajā trimestrī, jo loģiski, ka bērns, nu tā kā loģiski, ka vēders ir bišķiņi lielāks, un es jau no paša sākuma sūdzējies par to, ka es nevaru gulēt uz sāniem, un vienkārši tāda sajūta, ka man tas vēders krīt tā kā uz sāniem, tāpēc man ir tas, saucamais pakaviņš, nē, bet nu tas grūtniečs pilvens, lielais grūtniečs pilvens, lielais pakaviņš, un jā, tad es guļu ar to. Citreiz, tagad pēdējās, starp citu dienas neesmu gulējis ar viņu, jo man liekas, ka nevajag, jo es tā kā saguļos vairāk uz vēderu virsu. Bet jā, tas, kad, kā tu, es nezinu, vai tas man ir galvā vai kā, ja vienkārši zinu, ka nevajag labā, nu tā kā nevajag gulēt uz, kas tā sanāk, labā puse. Šitā ir, jā, man jūk arī labā ar kreiso pusi, bet jā, nevajag gulēt uz labās puses, jo tad tur nospiež tur kaut kādu, tur to asins rīti un ko. Un nav arī tas, ka tikai nevajag, un arī diezgan nērt uz tās puses gulēt. Es nezinu, vismaz man labāk patīk gulēt uz kreisās puses. Un es vēl joprojām guļu arī uz muguras. Nu, nedaudz, bet tā kā ir brīži naktī, kad es saprotu, ka esmu atkal uz muguras. Bet nu, galvenais, lai nav kā aizpilnībā iztaisnots, tad ir okei. Okay. Tad es nezinu, es pavāršu spilvenu apakšā vai starp kājām ielieku spilvenu. Man vienkārši viss gulti ir ar spilveniem, es guļu vienkārši spilvenu, otrprāt, nelikt pat matraci. Kas saistīts kaut kādām drēbītēm? Nu, drēbītēm man. Jā, nu es neesmu neko jaunu, nu, respektīvi man nav nekādas papildus grūtnieču drēbas. Es nopirku uz grūtnieču krūšturi un es nopirku H&M-ā un man viņš ļoti nu, nevis tā kā viņš patīk, bet man šausmīgi grauž žādu, tā kā priekšpusē. Nu, tāpēc es gribu, lai jūs esošās māmiņas ierakstiet vai esošās grūtnieces ierakstiet, kur jūs pirkāt tos grūtnieču krūšturus, jo viens noteikums tāds, ka man nepatīk tie, kas ir vienkārši, kas ir tā kā audums. Man liekas, tad krūtis izstās tā kā kodai govī. Nezinu, piedodiet grūtnieces mammas, kas viņas nāsāja, bet nu,
Man liekas, es izcīšos vienkārši traģiski tādā krūšturī. Un jā, man patīk, kas ir ar, tā kā, ar to polsterīti iekšā. Un jā, un man vēl nepatīk tie, kas aiztaisās, es nezinu, te pie paša pleci, tas ir arī kaut kāds pilnīgs absurds, tu nevar nevienu krekliņu tad uzvilkt. Tā kā viņam vajadzētu būt aiztaisīties kaut kur normāli, tā kā parastiem krūšturiem, kaut kur, nezinu, Padusas rajonā. Jā, tā ir viena lieta, ko es nevaru atrast un ko man vajadzētu. Gustam viņš nopirka tādu, viņš esās nursing džempers tāds, respektīvi barošanas džempers. Tliņu parādīšu. Viņš ir vienkārši tāds parasts džempers no Asusa. Un viņam sēnos ir tādas bandītes. Un apakšā arī. Respektīvi, tu vari atsiet vaļā un tev būs vieglāk pabarot bērniņu. Bet jā, nu, šitas ir šā vienīgā lieta, kas ir speciāla, kur pat ir rakstīts, man liekas, kaut kāds maternity something. Bet, nu, kas ir tā kā speciāli grūtniecēm māmiņām domāt džemperi. Bet vairāk nekādas es nekādas drēbes neesmu pirkusi, vēl staigāju savās drēbēs, izņemot biksēs, bikses jau es jums rādīju iepriekšējā video, ka esmu nopirkusi, tās man joprojām arī dar. Jā, tas pamatā ir laikam arī viss. Jā, galvenais, ko ierakstiet komentāros, kur var nopirkt tos krūšturus, vai viņus vispār var nopirkt. Un ja jums gribas iečekot kaut kādas lietītes, ko es ir nopirkt bebītim, tad iečekojiet Baby Haul. Jā, un paldies, ka skatījies un gaidīt trešo trimestru video. Čau!